es, mīli to, kas tu esi. Vienalga, ko domā citi, ko viņi dara, jo tas nav no svārā. Dari kā es. Sveicināti! Atrodamies klubā Coyote Flies pēc reportāžu no Backstage. Kopā ar manīm ir Vivian un, protams, Malca Vļeznievs. Mans vēl cenījos Balcers, un šodien mūsu raidījums kā iet pa cīvi. No svārā. Tu turies pie savā. Tu turies pie savā. Tu turies pie savā. Hey, yeah, hey. Turies pie. Kā jau jūs redzējāt noteikti to, ka tur ārā, kad viņi uznāca, sākās vētra. Pasās, kādas ir tās emocijas, kad visi vienkārši dzied vārdiem līdzi, tas ir vienkārši fantastika. Super, super! Paldies visiem, kas atnāca un tie, kas izbaudīja koncertu. Tas ir tas pats galvenais mūziķa karjerā, mūziķa tādā dzīvē, ja, kad jūt, ka cilvēks grib tev dzirdēt, viņam patīk tavs dziesums un viņš dzied līdzi un dzīvo līdzi koncertos. Un šogad publika arī bija ļoti labi, un līdz ar to, man liekas, viss spēks pats izdevās. Jā. Mīli to, kas tu esi. Vienalga, ko domā citi, ko viņi dara, jo tas nav no svārā. Jēlēns, kur jums rodas tie vārdi? Kur jūs ņem to iedvesmu tiem skaitām, skaitām dziesmām? Dari kā es, piemēram. Jā, viņi rodas, nu, varētu teikt, sarunā ar sevi, jābūt kā gribas sevi kaut kā iedvesmot uz kaut ko. Turies pie savā. Tas ir drīz kaut kas jauns arī taps? Jā, bet tas nebūs tagad dialogā ar sevi, jā, bet nebūs. tas būs kaut kas tāds traku vasarīgs, tāds tīri atpūtas ballītēm. 3, 2, 1, 7! Nu ko, es domāju, gaidām to jauno dziesmu, gaidām tos singlus, ko jūs mums dodat. Un tagad gan atpakaļ pie ballēm. Maja tajna, prime time, iskal tebe samu, mņa mani. Plečot, tu snova mani, kto zna ešot mne, što li drali. Ja najdu tebe, veď tak dolgo iskal, ty tak i znaj. На закате я загадал желание уплыть в страну без названия. И чтобы солнце грело в пути, а по пути тебя найти. Мне не важен срок, день и не год, за тобой пойду на юг и на восток. Мне не надо слов, я для тебя готов пройти город грехов. Ты не отпускай ее никогда, мою тебя судьба. Воспринимай ее и ее голоса, она мне так нужна. Ты не отпускай ее.